iestāžu vadītāji, kuriem vajadzētu būt profesionāliem civildienas ierēģiem, bieži vien tiek iecelti politizēti vai arī neatbilstoši profesionāliem kritērijiem. Un tāpēc ļoti pozitīvi ir vērtējami likuma grozījumi, kurus ir sagatavojusi valsts kancelēm, kurus pašlaik valsts pārvaldes un pašvaldības komisijas sājumā izskata, kuri paredzētu centralizēt šo valsts iestāžu vadītāju atlases procedūru valsts kancelēs rokās. Taču man satrauc tas, ka acīm redzami vienas daļas deputātu vidū ir diezgan liela iebildumi, un viņi gribētu atstāt pašreizējo situāciju, kur vienmēr ir profesionāli augsts līmeni visā valsts pārvaldē tiešām nav iespējams nodrošināt. Tas ir bijis aktuāli vienmēr, bet acīm redzot kaut kādu iemeslu dēļ pašlaik valsts kancleri un valdība ministra kabinets ir nonākuši līdz gatavībai tā jautājuma risināšanai piecerties. Un otrā lasījumā pēc sājumā šo likuma projektu pieņēma. Bet acīm redzot, ka ir daļa politisko spēku, kuriem tā pašreizējā situācija, kur var ielikt politiski iestāžu vadītāju amatā cilvēku, neatkarīgi no tā, vai viņš ir piemērots vai nav piemērots tam amatam, ir izdevīgi.